Slokas stadions, Optibeta virslīgas 22. Kārta turpinās. FK Spartaks Jūrmala pret FK Ventspils. Īsāk Dāvis Sošs Spartek īsti neattaisnoja, pieļauj pāris rezultatīvas kļūdas un tagad sēš uz rezervistu soņa gan Spartakā, gan arī Latvijas nacionālajā izlasē. Tāls atiens un Maknovskis atvaira! Šis jau bija bīstamāks, ņemāņa Belakovič uzsita pa vārtiem spēles 7. Minūtē. Un arī Ventspils schēmu var raksturot kā 4-1-4-1. Vai 4-3-3, nu kāds kā vēlas, te var arī traktēt. Vai Lēlā tagad sodlaukumā tuvojās stūrī, raida bumbu un nerugāls. Ļoti svarīgi, ļoti spraiga cīņa par Eirokausiem gaidām sezonas izskaņā. 6 spēles atlikušas un 4 pretendentes uz divām vietām. Un Dongs Bās, citiens bloķēts, bet priekšā Svārūps! Aizmugurē Kaspars Svārūps, vārti nav ieskaitīti. Viss ļoti, ļoti cieši, viņš ļoti sīvi, katra spēle ir no Svara. Piespēle garu vārtiem, Svārūps atpakaļ īstila piespēle un kā neiesit Kozlovs! Jevgeņijs Kozlovs izcilā pozīcijā, izcila nospēlē Svārūps. Augumā ražams, liels, masīvs, fiziski spēcīgs, bet pagaidām gan to viņam neizdodas pierādīt ar rezultīvām darbībām. Bez vārtiem, bez piespēlēm viņš šo zonu. Bumba vārta priekšā un vārti! No pēc stūrstienā! Atlec bumba vārta priekšā Naurim Bulvītim un viņš gūst vārtus pret savu bijušo komandu. Arī jāsaka Nauris Bulvītis, Jūrmalas Spartaka centra aizsargs. Tukums virslīgas pastrīta 10. Vietā. Šobrīd atrodas piespēle labas Kozlovs! Šoreiz gūst viņš vārtus un pat mazliet nosvien. Jevgeņijs Kozlovs 1-1. Spēles 41. Minūtē. Laba, arī piespēle aiz muguras tālu piespēle un šoreiz tehniski visu precīzi izpildīja Krievu leģionārs. Kuras komandas jāizmanto, lai veiktu maiņas nevairāk par 3 mači gaitā. Sidiens no gaisa spēcīgs! Pa zemi nerugās bumbu noķer. Vēl tiesājas Spartaka spēle pret Tukumu. Šeit slokā 1-1. Spartaka maču slokā pret Valmieru. 2-3 zaudējums un arī spēle pret Metu Daugavas. Stadionē 1-1. Kozlovs tikmēr uzsit pa vārtiem. Jevgeņijs Kozlovs. Ventspils tiešām iet pēc uzvaras. Belakovič. Belakovič sūta laukumā piespēlē pāra gar vārtiem. Atkal Maknovskis. Izklupienā gāja uz bumbu. Ņūtonam dzeltenā ļoti ātri notuši Nevitelis pa Sonikovs konfliktu, kas varēja izraisīties. Ļoti ātri piespēja klāt Spartaka uzbrucējiem, kurš izklipienā gāja uz bumbu. 5-6 vietu jau labāk. Kurā gadījumā jūs sarežģītas spēles būs Ventspiliekiem nākamā spēle Kurzemes derbijas virslīgā. Sadursmē un svilpē. Svilpe seko un dzeltenā kārtīt. Jūrmalas Spartaka komandas centra aizsargam Naurim Bulvītim. Bulvītam 6. Brīdinājums sezonā. Sitiens pat tiešo vilēlām. Sitiens un atvaira! Lai jūs smālu atvaira nerugās, viss pareizi. Priekšā piecinieks nosacīt aizmugurē, jo arī malajie pussargi, malajie aizsargas, kas liekasies klāt uzbrukumiem. Tagad centriem sitiens ar galu! Maknovskis rāda. Samo, ka bumba bija šķērsojas laukuma sana līniju, gala līniju, un tie ir vārti. Krīzrihvēšvilī kaut ko vārtās pa zemi, bet liekas, ka tur neviens viņam pat tuvu nebija, lai sekot šāds kritiens. Sākas jautrākā spēles daļa. Labi, var turpināt spēlēt. 83. Minūte. Spartaks FK Ventspils 1-1. Neizšķirs dodas uz priekšu Ventspilnieki. Kozlovs sodlaukumā ar bumbu. Kozlovs sīt un iesīt! Jevgeņijs Kozlovs 83. Minūtē! Kaspar vārtiem atkal pret bijušo komandu. Un tagad noteikti viņš sīnēs ar visiem partneriem, jo cik svarīgi ir šie vārti Ventspilī. Šo dueli redzam mačā. Mickevič met bumbu sodlaukumā. Atlec tā pie kā nenorientējās uzreiz Viljams un Pjekbarā un Kozlovs. Kozlovs var aizskriet no Bērnfelda. Jevgeņijs Kozlovs, Kozlovs sodlaukumā, Kozlovs sitiens nerugāls. Vēl viena piespēle, Bulvīts var turpināt un sit pa vārtiem Abdullahi! Kostas par šāvienu no metiem 35. Saminu Kvarī Abdullahi.
Centrējums, nomet tālāk bumba Viljams, bet kam? Šeit ar liesmu spēlējās Maknovskis. Bārpus laukumā ātri to atgriež atpakaļ, protams, smainieki. Abdullahi sod laukumā, Viljams neaizsniec līdz bumbai. Un tas ir viss, Ventspils uzvara ar 2-1. Ļoti svarīgu uzvaru izcīna Viorals Frunze un viņa vadītā komanda.